tik tālu ārvalsts, jā, nu, bet turpināsim runāt par valsts budžetu, par Latvijas valsts budžetu. Valdība otrdien atbalstīja likuma projektu par valsts budžetu 2023. Gadam un budžeta ietvaru 23., 24. un 25. Gadam, kurā šī gada valsts konsolidētā budžeta ieņēmumi tiek plānoti 12,72 miljārdu eiro apmērā, savukārt izdevumi 14,67 miljārdu eiro apmērā. Valsts budžets šodien nonāks Saimā, un tādēļ uz interviju šorīt esmu aicinājuši finanšu ministru Arvilu Ašrādēnu. Labrīt. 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 Mēs jau nu pat izīmējam, cik smags tādā naudiskā izteiksmē uz papīra šis budžets būs, ko nogādāsiet Saimā. Bet, kā jūs teiktu, kas domājot par prioritātēm mūsu valsts budžetā, kāds tad tas būs un ko tas iezīmēs? Iedzīvotājiem, uzņēmējiem, labklājībai, drošībai? Nu, jāsaka, šis bija ļoti specifisks tāds valdības veidošanas process, kurā, teiksim, tas darbs tika sākts nevis ar ministra amata sadalu un tad prioritātes, bet par priekšu tika diskutēts par prioritātēm un tikai tad sadalīt ministra amati. Un, jāsaka, viennozīmīgi skatoties uz kontekstu, valdība nonāca pie lēmuma, ka tā būs ekonomiskā transformācija, respektīvi šajā te periodā, kad ir diezgan nu, tāda augsta nenoteiktība sagatavot valsti nākamam izaugsmas ciklam un virzīties uz labklājības valsti. Un līdz ar šo valdība noteica piecas prioritātes, kas diezgan precīzi ir atspoguļotas budžetā. Pirmā ir valsts drošība, tā ir gūs vislielāko atbalstu ar 503 miljonu budžeta asignāciju. Tad otra ir izglītība, kas ir gūs atbalstu ar 169 miljonu izdevumu, papildus izdevumiem. Enerģētika, klimats un vide papildus ir piešķirti. Tas gan ir saistīts ar atbalstu iedzīvotājiem, energo atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmiem. Tas ir 653 miljoni, konkurētspēja 71 miljonus un 225 miljoni, kas ir veselības aprūpe un labklājība. Tā kā šīs ir tās galvenās prioritātes, bet es teiktu, ja man prasītu, kas tad ir šī gada svarīgākais, tad, protams, tā ir drošība un tā ir adekvāta valsts reakcija uz to, ka mums, tā teikt, blakus notiek karš, kas notiek Ukrainā, mēs dzīvām blakus agresoram un mēs esam sagatavojuši valsti pienācīgi šeit situācijai. Mēs esam stiprinājuši ne tikai armiju pašu, karavīrus, bet arī armiju ar tehnoloģiskām spējām. Tāpēc ir pietiekami liela uzmanība ir veltīta iekšējai drošībai, kā ir iegādātas iekārtas ugunsdzēsējiem, paredzēts izbūvēt krīžu centrus, tāpatās ir paredzēts iegādāt. Starp citu, es jūs pārtraukšu, krīžu centri, cik tādi ir plānoti? Es tagad nepateikšu kopā, man šķiet, ka vairāk kā 10 šādi krīžu centri Latvijā ir paredzēti. Lai saprastu to domu, nu, es pat teiktu, viņš pat nav krīžu centrs, viņš ir tāds loģisks loģistikas centrs. Restīvi, tie ir punkti, kurā apvienot tātad ugunsdzēsēji, ātrā palīdzība, policijas dienesti. Restīvi, visi šie dienesti, kas atbild par atbalstu iedzīvotājiem, būtu viena vieta. Un, ja atceraties, tā depo lieta ir bijusi ļoti gara. Vēl papildus arī sabiedriskie mediji ir dabūjuši zināmu atbalstu. Tātad abas PTS stacijas, lielā un mazā. Jā, nu, sabiedriskie mediji ir ļoti, protams, arī būtisks posms valsts strateģiskajā komunikācijā un, protams, arī valsts drošības jautājumā. Tas bija arī tas pamats, kādai valdība pieņēma šādu lēmumu. Tātad, ja nu tiešām kaut kas notiek arī šo te drošības kontekstā, tātad ir šī te lielā stacija, nu tā var būt mazāk, bet arī mazā stacija, kura tad tiešām var nodrošināt televīzijas. Un sabiedrisko mediju darbība arī tad, ja ēkas nav funkcionāls, tas arī bija par pamatu lēmumu pieņemšanā. Nu ko, šodien tātad no Finanšu ministrijas ceļi mērosiet uz Saimu, nesīsiet tradicionālo budžeta portfeli, nodosiet Saimu vētīšanā, kā prognozējat, par ko varētu būt vislielākās diskusijas, tad, kad deputāti jau būs detalizēti iepazinušies ar šo budžeta projektu? Nu, īsti nekad nav bijis tā, kad teiksim, visi būtu sajūsmā par budžetu. Un, budžets vienmēr ir tāda nu, politiska domstarpība jautājums, un tādēļ ir nepieciešams vairākums, kas piekrīt tieši šādu prioritāšu atbalstam. Mēs paredzam, ka būs diskusijas par veselības aprūpu. Man ir jāatzīst, ka mums ir divas budžeta pozīcijas, kas nav pienācīgi nofinansētas. To jau esmu teicis, mēs salīdzinām ar Eiropas valstīm, tā ir labklājība un veselība. Taču arī premjers ir teicis, ka ir divas nozeres, kurās mums tiešām jāsakārto šī te sistēma, kā viņa darbojas, tā ir izglītība un veselības aprūpe. Un
arī šoruden ir, tas ir šogad ir paredzēta nodokļu pārskatīšana, un tad diskutēsim, kādā veidā nodrošināt ar veselības aprūpi. Jā, par nozarēm nedaudz konkrētāk arī runājot. Nu, slimnīcas brīdī, ka būs jāceļ pacientu līdzmaksājums, pieplānotā finansējuma varēs apkalpot arī mazāk pacientu, tāpat, protams, arī onkoloģijas nozarē nepietiekamais finansējums, un tā varētu uzskaitīt vēl, vai paredzat, ka, nu, ka Saeimā vēl tomēr ir kādas manevra iespējas, lai kaut ko piekuriģētu un tomēr tajā veselības aprūpes nozarē vēl ieguldīt kādus papildu līdzekļus. Nu, manevra iespējas ir vienmēr. Tātad, vispirms, Saeimā ir iespēja atbalstīt vai neatbalstīt budžetu. Protams, mēs zinām konsekvenci, ja budžeta neatbalsta, kas notiek ar valdību. Mm-hmm. Bet likums nosaka to, ka deputāti var iesniegt grozījumus budžetā, bet ar vienu noteikumu. Tātad ir kādā citā daļā ir jāizņem, tā teikt, ir nu, jāsamazina finansējums, un tad var pārcelt citur. Tātad tā ir, to likums paredz budžetā, un deputāti to var darīt. Tā kā, nu, es vienīgais, parasti mums ir tas avots, tā saucamā līdzekļa neparedzētiem gadījumiem, uz ko visi raksta. Nu, tā arī ir viena pieeja, bet nu, es aicinātu gudrāk skatīties to. Bet karās ņēma pārmaiņas parlamentā ir iespējama. Latvijas ārstu biedrība, arī mediķis pārstāvošu arotbiedrību ļoti skaļiem vārdiem ir izteikušies, teikuši, ka nāves spriedums parakstīts valsts apmaksātai medicīnai iedzīvotājiem. Kāda būs šī gada situācija cilvēkiem, kuri slimos, kuriem vajadzēs doties uz slimnīcu? Nu, vispirms es gribu teikt, ka veselības aprūpe saņēma vienu no dāsnākajiem atbalstiem šogad, tātad tie bija 85 miljoni. Tātad papildus mēs piešķīrām līdzekļus gan onkoloģijas pacientiem, jo mēs visi zinām samilzušās problēmas. Tāpatās bērnu aprūpe ir piešķirts papildus finansējums, tāpatās ir piešķirts algām. Un es gribu teikt, ka šoreiz valdība rīkojas šādi, ka šīs te algas netika novirzītas ārstiem, bet gan personālam, kas parasti tiek aizmirsti, ir sanitāri un medmāsas. Tā kā es gribu teikt, ka šī te nauda ir piešķirta un ministrijas rīcībā ir resursi, lai varētu viņus pārdalīt. Nu, ir augsts pacientu līdzmaksājums Latvijā, tā tas ir, bet arī es gribu teikt, ka valdība savu iespēju robežās virzās uz priekšu šo jautājumu, bet ļoti, ļoti svarīgi mums būs šī gada nodokļu diskusija, nodokļu sistēmas diskusija, kurā mēs meklēsim ilgtspējīgu veselības aprūpes finansēm. Varētu būt nodoklis tāds tā kā veselības apdrošināšanas nodoklis? Ir jādomā par to. Pavisam nesen bijām sarīkojuši semināru, kur ieradās Igaunijas kolēģi, kur runāja gan par e-veselības attīstību, gan runāja par finansējumu modeli. Igaunijā ir kombinēts modelis, tur iedzīvotāji maksā 13% no sociālā nodokļa veselības aprūpēm pārējo finansē valsts. Bet ir, protams, atsevišķi valsts apdrošinātājs, kas šo sistēmu nodrošina, tas diezgan labi strādā. Skaidrs. Tur līdzmaksājums ir atšķirībā no Latvijas, kuras var tu 40% vai vairāk, tur ir 22%. Tā kā arī tur nav viss ideāli, bet tas funkcionē labi. Otra joma, ko arī pats minējāt, ir izglītība. Nu, nauda tam ir, protams, paredzēta, nu, piemēram, slodžu sabalansēšanai, bet vienā no intervijām teicāt, ka izglītība ir finansēta adekvāti, bet jautājums ir, kā tā tiek organizēta un ko tad no tādas organizatoriskās puses šobrīd šajā gadā ar šiem piešķirtajiem finansējumiem varēs izdarīt un vajadzēs izdarīt izglītības sektorā. Nu, tātad valdība savu pirmo soli ir spērusi un šobrīd ir tātad jāatcerieties pagājušajā gadā bija gandrīz mēs bijām tuvu tādai krīzei un tātad pirms streika šis lielais piešķīrums vairāk kā 60 miljoni ko ir piešķīrums algu palielināšanai kopumā ir gandrīz 124 miljoni patiesībā skolu sistēmai piešķirts. Tas ir pirmais solis, tas ir izdarīts un skolotāji ir saņēmuši būtisku algu pieaugumu. Tagad ir nākamais solis, tas, ko mēs šobrīd gaidām no izglītības ministrs, ka mēs beidzot pieņemsim ļoti skaidru lēmumu attiecībā uz to, kādam ir jābūt skolu tīklam. Līdz šim mēs aicinājām pašvaldības konsolidēt šo tīklu. Tas ir gājis ļoti dažādi. Puse pašvaldību to ir izdarījuši pat ļoti labā veidā, otra puse varētu teikt, ka gandrīz neliekās nezinas. Tas nozīmē, ka valdībai jāspēr lēmums, diezgan varbūt tāds skarps ir ar administratīvu lēmumu, kas tad ir skola, cik bērniem jābūt klasē, cik klašu komplektiem, kāds ir attālums izglītojumam, pieļaujamais attālums izglītojumam līdz skolai un tā tālāk. Tā kā šobrīd ministrija pie šāda dokumenta strādā, tam vajadzētu dot resursus, lai nākamam algu pieaugumam, tātad, kas ir paredzēts, kas būs paredzēts grafikā. Arotbiedrība saka, ka, teiksim, streika iespējamība joprojām pastāv. Ja streiks būs, kāda būs valdības reakcija? Nu,
es aicinātu konstruktīvi. Pašlaik mēs runājam par to, ka, par pašu grafiku. Valdība pilda savus solījumus, algas ir palielinātas. Ja? Valdība gatavo nākamo manevru, teiksim, lai nodrošinātu nākamo teiksim, tādu algu palielinājumu soli. Es neredzu pamatu šobrīd streikot. Skaidrs, kad ir arotbības uztur dialogu, skaidrs, ka mēs runāsim par šīm iespēju, par to, kā tas notiek, bet skaidrs, ka valdība savu vārdu turēs. Jāteic, katru gadu diezgan plaša diskusijas ir bijušas par tā dēvētajām deputātu kvotām. Pat pirms brīža runājām ar Aivu Vīksu, apvienotās saraksts, viņa teica, apvienotais saraksts ir stingrs par to, ka nekādas deputātu kvotas nebūs jaunās vienotības nostāja. Viennozīmīgi mēs neredzam, ka tādām kvotām būtu jābūt. Arī valdība nav paredzējusi nekādus šādus papildus izdevumus kvotām. Tā kā es ceru, ka parlaments izdarīs adekvātus lēmumus un šāda kvota nebūs. Ja, daudzkārt jau minējāt, ka ir sācies darbs pie šīm nodokļa izmaiņām, iespējamām diskusijas par pamatnostādēm. Protams, daudz aktīvāk tas būs, kad būs pieņemts budžets. Kas ir tas pats pēdējais brīdis, kad mēs, sabiedrība, zināsim, kad un vai ir plānotas kādas nodokļa izmaiņas? Jā, šobrīd tātad, tas, ko mēs darām ministrijā, mēs gatavojamies pārskatīt visas nodokļas, vai viņi efektīvi strādā. Man liekas, iepriekšējā intervijā teica, ir visādas atlaides un dažādi, tā teikt, laika gaitā ir dažādi grozījumi bijuši. Un tad otra daļa ir, tātad, ir gan sociālo partneru, gan koalīcijas partneru iesniegtie priekšlikumi par nodokļu izmaiņām. Tos mēs visus izvērtēsim un līdz novembra beigām mēs plānojam šo pabeigt. Un kā mēs redzam, kā mēs varētu virzīties uz priekšu, daļa priekšlikumu būtu jau tad 24. Gada budžetā iekļaujam, bet tie, kas būs izmaiņas likumā, tās visticamāk būs no 25. Gada. Ja mēs runājam par atvieglojumiem, atlaižu iespējamu mazināšanu vai likvidēšanu, kur ir tie virzieni, kur varētu tikt raudzīts? Nekustāmais īpašums, vēl kas cits? Tur ir... Plaši, jā, nekustāmais īpašums arī ir pašvaldības ļoti dažādi pret to izturās, un tas mums jāvērtē. Ir tādas, kas praktiski ir iekasē, teiksim, tā ļoti maz un ļoti, ļoti liels atlaids, bet viens gadījums, kas mums ir, tas ir uzņēmuma ienākuma nodoklis. Pašlaik Latvija iekasē, ja mēs salīdzinām gan reģionā, gan pret pārējām Eiropas Savienības dalību valstīm, vismazāk uzņēmuma ienākuma nodokļa apjoma. Tā kā tur ir pietiekami daudz lietas, kas ir pārskatāms. Tātad izmaiņas varētu skart uzņēmuma ienākuma nodokļu. Es pašlaik atteiktos prognozēt, ja man prasat, kur ir šādas atlaides, tad viņas ir tur, bet es varēšu tur. Šī būs ļoti sarežģīta lieta. To galveno principu es pateicu, mēs kaut kur ņemam nost, skatāmies, kur mēs liekam klāt. Tā kā tā būs, es ceru, ka izdosies šo noturēt, un tas būs diezgan sarežģīts diskusija. Un kā jau minējām, šodien dosieties uz Saeimu, nesīsiet valsts budžeta portfeli, tur cikos dodaties? 8:30, tātad pagūt līdz Saeimas darba sākumam. Bet man jāsaka, ka ir ļoti jauki, tas man arī bija pārsteigums, sabiedrība ļoti, ļoti uztraucās par šo tradīciju. Kāds portfels būs, kā jūs tur iesiet? Un... Jā, jūs salauzāt tradīciju, portfels nav līdz šodien pie mums. Jā, man jādod, bet man liekas, ka portfeliem ir, ir jāiet no ministrijas uz Saeimu un tā. Bet jā, cilvēki tam pievērš lielu uzmanību, un tas ir interesanti, ka varbūt nedaudz iracionāli, bet šāda tradīcija cilvēkiem ļoti svarīga, un centīšos godam viņus